Šis ir laiks, kad sirdī deg gaisma par savu zemi, par spēku būt un turpināt caur saviem darbiem, domām un sajūtām. Es un mani kolēģi šodien priecājamies izrādīt renovēto ūdens dziedniecības nodaļu Rīgas veselības centra filiālē Ķengaraks. Šajā mājā Kaņieru ielā 13 jau 51. gadu tiek nodrošināti veselības aprūpes pakalpojumi, tā skaitā arī ūdens dziedniecības pakalpojumi. Mēs jau 3. paaudzei nodrošinām aprūpi Ķengaragā. Un man šķiet, ka tas ir ļoti svarīgi, ka pat labam šī aprūpe uzlabosies. Jaunajā ūdens dziedniecībā varēs baudīt ūdens priekus gan lielajā baseinā, gan mazie mums ir Zīdaiņu baseins. Mums ar Ričardu ļoti patīk apmeklēt baseinu nodarbības. Viņas vada certificēts fizioterapeits, un šo nodarbību laikā bērnam ir iespēja gūt jaunu kustību pieredzi, esot drošā vidē, mammas klēpī, mammas rokās. Un šīs nodarbības ir vērtīgas ne tikai tādēļ, ka bērns pilnveido savas fiziskas spējas, bet arī dēļ tā, ka tiek stiprināta emocionāla saikne, un tas ir kvalitatīvi pavadīts laiks kopā. Vecāki paliek, viens vai abi divi vecāki, kas rada to emocionālo saiti arī mazulim, veids dažādas peldināšanas, parasti sauc par zīdaiņu peldināšanu šo te mazo baseinu, palīdz veikt šo te psihomotoro attīstību, kas vēlāk veicina šo te, kad mazulis labāk attīstās, un tāpat arī, teiksim, šī vides maiņa no ūdens uz gaisu. Tas palīdz arī pēc tam pret imunitāti mazulim, stiprina šo te imunitāti. Un tas ūdens temperatūra ir no 26 līdz 30 grādiem mazuļu baseinā. Ričardam patīk darboties, viņam patīk spēlēties ar bumbām, viņš bumbas labprāt met un peld viņam pakaļ. Bet daudz kas atkarīgs no garstāvokļa, ar kādu mēs atbraucam uz baseinu. Ūdens dziedniecībā, jeb hidroterapijā, ūdeni izmanto ar ārstniecisku vai profilaktisku nolūku, un ūdens var būt dažādās temperatūrās, dažādās formās, baseinā vai vannā, minerālu ūdeni. Un dažādos vecuma posmos ūdens nozīme, terapeitiskā iedarbība ir atšķirīga. Maziem bērniem ieguvumi, protams, vairāk ir saistīti ar motoro funkciju, motorās funkcijas veicināšana, aizsargspēju stiprināšana, pusauģiem tā ir psiholoģiskā labklājība, stājas uzlabošana, pieaugušajiem cilvēkiem mēs varam ar ūdens palīdzību veicināt locītavu veselību, trenēt sirdi un asinsvadus. Senioriem savukārt jau ir cīņā ar locītavu sāpēm, tad mazina ūdens terapija locītavu sāpes. Mums ļoti daudz nāk pacienti ar sāpēm. Visiem sāp muguras, sāp sprānas, sāp muguras lejasdaļa, krūšu daļa. Un tad šis te ūdens, viņš ir ļoti labs, un teiksim, cilvēks tajā brīdī aizmirst sāpes, un tad tajā brīdī nesāp. Atkal, ja mēs runājam par tādu sauszemes vingrošanām grupās, tur tās sāpes tomēr paliek tādas fonā. Ūdens viņš tā kā arī relaksē. Neapšaubāmi mūsdienās vienmēr uzsver zinātnisku pierādījumus katrai no tehnoloģijām, ko izmantojam ārstniecībā. Ūdens dziedniecībā ir ļoti nopietni pierādījumi par tās efektivitāti. Pirmkārt, jau, ja runājam par hronisku sāpju pacientiem, tad līdz pat 40% ūdens dziedniecības laikā var mazināties sāpes. Mēs uzlabojam miegu, cilvēka pašsajūtu, stiprinam imunitāti un vēl, protams, ir jāatzīmē spriedzes mazināšana. Mums ir pieejamas grupu nodarbības, gan pieaugušajiem, tā arī bērniem, kā arī personām ar īpašām vajadzībām, jo mums ir uzstādīts arī speciāls pacēlājs, kur gan persona ielaiž iekšā ūdenī, gan arī izceļ no tās.
Kas ir labi ūdenī, kā jau iepriekš teicu, tā pretestība ir citādāka un arī samazina šo cilvēku svaru par 50 līdz 90% un ir vieglāk veikt šīs kustības, uzlabo kustību apjomu. Tāpat arī ūdenī nedaudz citādāk trenējas muskultūra. Jā, dziļā muskultūra tiek vairāk noslogota, un tātad regulāras šīs grupu nodarbības baseinā uzlabo gan plaušu kapacitāti, gan asinsriti, gan vielu maiņu. Vairāk pie tādām kroniskām sāpēm, kad cilvēki jau nāk ilgstoši, ja nekas nav palīdzējis, un tad pie tādām kroniskām sāpēm. Pie akūtām sāpēm arī būtu ieteicams, bet tur būtu jau ar ārstu personīgi jāizvērtē šis tas. Tāpat arī pēc traumām. Jā, ļoti labi pēc traumām arī tāpatās ir ierobežots kustību apjoms un ūdens vide, tātad ar šo pretestību to kustību amplitūdu palielinātu. Un tāpat arī, ja mēs zinām, ka mēs fizioterapeiti palielinām pasīvi kustību apjomu vienkārši, jā, vienkāršā vingrošanā, tad šeit jau tas ūdens to pretestību radītu, kas arī ir liels ieguvums. Un tāpat arī muskuļi stiprinās. Mēs vingrojam visādās pozīcijās, jā. Fizioterapeits pielāgo, teiksim, tad tā ir tā grupu nodarbība, iet pēc punktiem, tur, teiksim, varbūt kakla daļai vairāk, muguras jostas daļai, jā. Katru reizi ir citādāk. Nav tā, ka visu laiku pēc viena un tā paša plāna mēs strādājam, bet pielāgo, protams, individuāli, un ja ir kaut kādas sūdzības, tad pati tā ir grupu nodarbība, jā. Mums ir tā individuālā pieeja katram, plus ir tas, ka mums baseins nav ļoti liels, jā, aptuveni no 5-6 cilvēki grupu nodarbībā var, un tad tā pieejamība cilvēkam ir tāda individuālāka, ne jau tā, teiksim, 10 un uz augšu grupā. Šarko dušu veids ar 2 strūklakām, jā, kurā cilvēks atrodas no 3 metru attālumā, un tad šādā veidā palīdz uzlabot vielu maiņu. Arī ar šo pašu celulīta problēmu var cīnīties, ar aptaukošanos arī, un arī paredzēt arī sportistiem. Būtu vēlams veikt arī 2-3 reizes nedēļā, lai tā efektivitāte būtu labāka. Un šo temperatūru pielāgo, jā, tur atkarībā no situācijas. Visi priecīgi vienmēr aiziet tādi pacelēti ar viegluma sajūtu. Viņa asinsrite aktivizē limfu, uzlabo vielmaiņu. Zemūdens masāža ir tāda kā relaksācijas vairāk masāža, bet arī ar ārstniecisko nolūku. Viņai ir vairāk pielīdzinājumi kā vispārējai ķermeņa masāžai, bet tā ir daudz stiprāka nekā ar rokām, tāpēc, ka tur vēl ir tas strūklu radītais spiediens. Un šajā gadījumā, teiksim, pie tādām locītavu problēmām, pie neirozēm, bezmiega, psihoemocionālā stāvokļa uzlabošanai. Jā, tas būtībā tā. Un tad tur tā temperatūra zemūdens masāžā jau ir augstāka, ja, no 32 līdz 36 grādiem pēc Celsija. Protams, mēs neuzsākam ar masāžu, jā, tas arī mums ir parasti, ka mēs pirms vingrošanas mēs neejam uz masāžu, tad tas visideālākais būtu, ka mēs ejam basēnā, mēs izvingrojamies, basēnā mums ir iekļaut arī brīvā peldēšana, ja tur aptuveni 40 minūtes ir nodarbība, tad ir brīvā peldēšana, ieej saunā relaksēties. Es aicinu tos, kas pirms 2 gadiem bija spiesti pārtraukt saņemt pakalpojumus mūsu ūdensdziedniecībā, atkal pārdomāt savu ikdienu un atgriezties pie mums, un savukārt tos, kuri nezināja, ka te ir ūdensdziedniecība. Ņemiet vērā visu labo, ko ūdens var dot, un nāciet pie mums domāt par savu veselību kopā ar mums. Ķermenis ir kā labi uzskaņots orķestris. Dzelzs piegādā organismam skābekli un D-vitamīns ļauj šiem procesiem notikt. Kāpēc šī kombinācija ir tik svarīga mūsdienu cilvēku veselībai, skaidrosim ar ģimenes ārstu, ginekologu un farmaceitu. Sveiks, Andrej! Sveiks! Saka, lūdzu, kāda ir
D vitamīna un dzelzs loma cilvēku organismā un kā tās abas vielas darbojās. Īstenībā šo abu mikroelementu vitamīnu, lomā organismai ir ļoti dzirdēta, ļoti svarīga un ļoti nozīmīga. Dzelzs vienkāršiem vārdiem var pateikt, atbild, tā ir enerģijas degviela principā organismā. Jā, dzelzs funkcija ir pārnes skābekli organismā, jā, uz šūnu, un lai tā šūna varētu, veikt savu funkciju. D vitamīns, tas ir jau tāds, pat pareizāk, pat biežāk jau ārsti sauc nevis D vitamīns, bet D hormons, principā, jā, jo atbild par daudziem procesiem organismā, jā, kaulu muskuļu darbība, kaulu augšana, imunitāte, enerģija, noskaņojums, jā, un tur, ļoti svarīgi, ļoti plaša loma organismā. Mums vispār organismā viss ir saistīts, mēs nevaram skatīties tikai uz vienu lietu atsevišķi, piemēram, tikai uz dzelzi vai tikai uz D vitamīnu vai uz kādu citu vitamīnu vai minerālu vielu. Ja, piemēram, trūks dzelzs, lielāka iespēja, ka būs arī D vitamīna deficīts, un savukārt pie D vitamīna deficīta arī palielinās iespēja, ka būs dzelzs trūkums organismā. Kā viņi abi divi viens otru papildina vai sinerģiski strādā? Viņi darbojas sinerģiski, jā, jo dzelzs bieži vien pie pazemināta D vitamīna dzelzs slikti uzsūcās organismā, jā, un bieži korelē, kad D vitamīna deficīts organismā, jā, tad uztais analīzes arī dzelzs deficīts principā ir, jā, un tad, jo kas notiek, D vitamīns regulē vienu gēnu, vienu hormonu hepcidīnu, ja, kas pie pazemināta D vitamīna, tas hepcidīns sāk bloķēt to dzelzs uzsūkšanos no zarnu trakta. Ja, un līdz ar to mums vajag atjaunot D vitamīnu līmenī, likvidēt to deficītu, tad hepcidīns viņš mazinās, ja, un uzlabojas dzelzs uzsūkšanas no uztara un no vitamīniem un tā tālāk. Un līdz ar to, ja ir dzelzs deficīts organismā, jāuzņem dzelzi, ja, bet papildus jābūt tam D vitamīnam, lai noregulētu, lai ieslēgtu to simbiozi, sinerģiju, lai viss būtu efektīvi. Ja mēs redzam, ka ir vai dzelzs, vai D vitamīna, vai šo abu vielu deficīti, ir liela iespēja, ka sievietei būs nogurums, būs sliktāka imunitāte, sliktāks garas stāvoklis, matu stāvoklis, ādas stāvoklis pasliktināsies, varbūt tātad matu izkrišana pat, un var pastiprināties tieksme pēc saldumiem, pēc kaut kāda neveselīga. Jā, tātad, kam par iemeslu arī būs šis enerģijas trūkums, sliktāks miegs, un arī varbūt pat hormonu sintēzes traucējumi, ja, jo arī hormoni, lai pareizi veidotos, mums arī ļoti svarīgas ir šīs vielas. Tādēļ, ja mēs strādājam ar pacientu, ir ļoti svarīgi skatīties uz visu kopumā, tātad ir ļoti svarīga holistiskā pieeja. Saki, lūdzu, vai aptiekās ir pieejams jau šī sinerģija? Jā, principā parasti ir pilns plaukts ar D vitamīnu, pilns plaukts ar dzelzs produktiem, jā, bet savienotas tādas kombinācijas D vitamīns ar dzelzi nav īstenībā. Jā, un ferofemīns ir pēdējā laika paradies jauns preparāts produkts. Jā, ferofemīns ar D vitamīnu, viņš ir savienojums D vitamīns kopā ar dzelzi. Kā es saku, D vitamīns bagatināts ar dzelzi, jā, un tas ir pirmais produkts aptieka, kas ir pieejams tāda salikta kombinācija, jā, līdzsvarot versija, forma un diezgan ērtā tāda ziņa lietošana priekš sievietēm, lai likvidētu un profilaktiski iedarboties gan uz to D vitamīnu deficītu, gan uz to dzelzs deficītu. Tas D vitamīns, pat cik viņš ir taukošs ķistošs vitamīns, viņš ir uz tauku lipīdu platformas, tā uztaisīts, jā, un dzelzs ir savukārt bizglicināta forma, jā, un viņš labāk uzsūcas organismā, jā, jo mums vajag pie tiem dzelzs deficītiem panākt ļoti labu uzsūkšanas no dzelzī. Ja? Un līdz ar to šī kombinācija D vitamīns ir 4000 vienību, kas ir ļoti efektīva un forša deva. Ja? Un dzelzs arī ir pāri 200% no diennakts devas, ja? Lai tiešām veicinātu to dzelzs deficīta mazināšanu, lai atbalstītu to dzelzi. Kā mainās sievietes organisma vajadzība pēc dzelzs un D vitamīna dažādos dzīves posmos?
Sievietes dzīves cikli, tātad sievietes dzīve vispār ir cikliska. Ja? Tātad, mēs runājam par menstruācijām. Menstruācijas mums atnāk katru mēnesi. Un katru mēnesi ar menstruālām asinīm mēs zaudējam dzelzi. Līdz ar to organismam ir nepieciešams katru mēnesi atjaunoties. Protams, nākamais posms un ļoti skaists un svarīgs posms sievietes dzīvē ir grūtniecība. Tātad grūtniecības laikā mammai ir ne tikai jānodrošina savas vajadzības, bet arī jāpadalās ar bērniņu. Šis D vitamīns ir ārkārtīgi svarīgs arī grūtniecības laikā. Tieši šī paša iemesla pēc, lai varētu pietiekami izmantot dzelzs rezerves gan mamma, gan arī dot viņas bērnam. Un trešais posms, protams, tā ir menopauze. Menopauzes laikā arī ļoti daudz kas mainās sievietes ķermenī, un dzelzs rezerves tātad arī ir ārkārtīgi svarīgas gan kaulu veselībai, gan sirds asinsvadu sistēmas veselībai, gan ādai, matiem. Tad šis viss ir ārkārtīgi būtisks tieši arī menopauzē, lai D vitamīns būtu pietiekams un uzņemtās dzelzs rezerves mēs varētu izmantot. Mūsdienu sieviete, viņam tiešām ir noslogota liela, ja, pa maz atpūtas, ja, un līdz ar to tie deficīti ļoti strauji attīstās. Un ja tur, teiksim, sieviete smalkāk grib par savu veselību izpētīt, tad viņa griežas tur pie dietologiem, nutriciologiem, kas atrod tur selēna, cinka deficītus, tur visādus vēl mikroelementu deficītus, ja, un tad sāk tur izstrādāt to uztura stratēģiju, ja, ko, teiksim, izlabot, lai sakārtot savu organismu. Man nesen bija tāds gadījums, ka viena sieviete ap 40 gadiem, viņai bija izteikti dzelzs deficīts, un mēs viņai uztaisījām dzelzs infūziju, un pēc tam viņa nāca un teica, ka viņa nezināja, ka viņai vispār var būt tik daudz enerģijas. Viņai nekad mūžā nebija tik daudz enerģijas, un tas bija vasaras sākumā, viņa pa vasaru izremontēja māju, skrēja uz mazajā maratonā, un viņa vienkārši teica, ka viņa nezināja, ka var tā justies, jo ļoti bieži mēs pierodam, ka tas nogurums mums visu laiku fonā ir, un mums sāk likties, ka tas ir normāli, bet tas nav normāli, un mēs noteikti varam to uzlabot. Tad tādu mazu apkopojumu par ferofemīnu D. Ferofemīns tā ir, kā mēs jau runājam, tā ir kombinācija D vitamīns bagatināts ar dzelzi, ja, bet priekš dzelzs vēl pievienot vairāki anti-kofaktori, tas ir mangāns, A vitamīns, C vitamīns, cinks, kas palīdz to dzelzi labāk, teiksim, uzņemt organismā un, teiksim, integrēt vielmaiņā, teiksim, efektīvāk, ja? Viņi saucas kofaktori, ja? Un tā ir vesela tāda kombinācija D vitamīns, dzelzs un kofaktori, kas kopā nodrošina to labāku dzelzs vielmaiņu, dzelzs tādu darbību, ja? Un, teiksim, tādu panākt līdzsvara enerģijas, teiksim, aktivizēšanu organismā. Sievietes no ikdienas savas dzīvesveida, ja, viņi var dabūt to dzelzs deficītu. Jā, jo arī sievietēm ļoti bieži ēšanas paradumi ir, tad viņa ne gaļu, ne zivis, neko es nēdu, man ir intervāla šitā te, es nēdu 16 uz 8 stundām, ja, badošanas, ja, un tad viņa atsākās, es gribu 24-48 stundas nēst, ja, un tad sākās visās to problēmas. Tad kortizols aiziet debesīs. Jā. Sievietēm, protams, ja viņas piedevām vēl izvēlās veģetāru vai vegānu uzturu, tad būs lielāks risks dzelzs deficītam. Es nemēģinu nevienu atrunāt, bet ja tomēr ir izvēle par labu vegānam, veģetāram uzturam, ir tātad jāņem šis fakts, ka būs visticamāk dzelzs deficīts, un tad ir jāmēģina to novērst. Vai tu varētu tieši sievietēm ieteikt kādu tādu spēka formulu, kā labāk viņām dzīvot, uzturēt sevi formā, labu veselību, starojošu izskatu? Nu, te principā var minēt pirmais, tas ir miegs un kustības, ja? Jo tajā rodas enerģija. Otrs ir sabalansēts uzturs, ja? Un trešais, tas ir, teiksim, citreiz likt uz pauzi to dzīvi un aizmirst par sevi. Un sievietēm tas ir ļoti svarīgi, manuprāt, jā, lai viņas staro to enerģiju, smaidu un labi justos. Kolosāli. Paldies liels. Tagad laiks nelielai reklāmas pauzei. Novembris ir vīriešu veselības mēnesis. Laiks pārbaudīt, kā jūtas mūsu stiprākie.
Novembris ir vīriešu veselības mēnesis, kas aicina ikvienu vīrieti rūpēties par fizisko un emocionālo labsajūtu. Jautāsim speciālistiem, kāpēc pēc 45 gadu vecuma vīriešiem īpaši svarīgi pievērst uzmanību intīmajai veselībai. Principā vīrietim ap 40-45 gadu dabīgi sāk samazināties testosterona līmenis. Principā viņš par kaut kādu 1,5 līdz 2% gadā samazinās, un gadās, ka tas notiek straujāk nekā nepieciešams un izsauc dažādus simptomus. Principā viens no biežākajiem simptomiem ir libido samazināšanās, tad samazinās spontānu rīta erekciju biežums, var samazināties muskuļu spēks un masa, aptaukošanās, izaug vēders vīriešiem, mēdz izkrist mati, āda kļūst plānāka, sausāka, trauslāka. Reizēm arī ir tādas nomāks garas stāvoklis, motivācijas trūkums, domas paliek lēnākas, grūti koncentrēties uz lietām. Vai ar gadiem prostatas problēmas skar teju katru vīrieti? Prostatas problēmas tiešām diezgan bieži gadās vīriešiem. Tad ir ļoti svarīgi laicīgi griezties pie ārsta un novēroties, jo laicīgi problēmas atklāja ir iespējama ļoti efektīva un saudzējoša ārstēšana. Vispār vajadzētu ap 45 vai 50 gadi vērsties pie ģimenes ārsta un noteikti asinīs PSA. Tālāk attiecīgi parādīties urologam vai novēroties pie ģimenes ārsta. Ja atgriežamies pie testosterona, cik lielā mērā pēc 45 gadu vecuma vīrietis ar savu dzīvesveidu var ietekmēt hormonālo līdzsvaru un saglabāt vīrišķo vitalitāti? Īpaši uzmanību jāpievērš cilvēkiem virs 40 gadiem savam dzīvesveidam, īpaši, kad runa par sportu, uzturu un miegu, jo sports kā tāds kustina mūsu ķermeni, uzlabo vielmaiņas procesu. Tas ir ļoti svarīgi, kad ir jau 40, 50 gadi, mūsu ķermenis vairs nav tāds, kā bijis agrāk. Šajā gadījumā dzīvesveidam ir milzīga ietekme, un tas principā ir galvenais gan profilaktiskais, gan ārstēšanas pasākums. Nepieciešams uzturēt veselīgu ķermeņa svaru, svarīgi ikdienā būt aktīvam, sportot katru dienu, svarīgi gan kardiorespiratorie treniņi, gan spēka treniņi, lai uzturētu muskuļu masu. Svarīgs veselīgs ēdiens, nevajag ēst bieži treknas lietas, vairāk ēst treknas zivis, dažādus tur augu izcelsmes eļas, dārzeņus, augļus. Tātad dzīvesveidam ir liela nozīme. Kā atzīst speciālisti, galvenais ir neaizmirst par sevi. Katram vīrietim vajadzētu uztraukties par savu veselību, īpaši par savu unikālo prostatas veselību. Farmaceits piebilst, ja jūtat nogurumu vai pārslodzi, par savu vitalitāti jāparūpējas saulaicīgi. Risinājumu nereti var atrast arī aptieku plauktā. Retīs saturā ir Āfrikas spigeja un lincēklas, kas uzlabos priekšdziedzera veselību. Tur ir arī maka, kas uzlabos vīriešiem seksuālo veselību un potenci. Un ir vēl arī ženšens un citas vielas, kas uzlabos enerģiju fiziskai un garīgai veselībai. RED3 sastāva pamatā ir pēdējie zinātniskie pētījumi, kas liecina, ka priekšdziedzera darbība ir cieši saistīta ar potenci un visa organisma vitalitāti. Produktā iekļauti 7 augu ekstrakti no gandrīz visiem mūsu kontinentiem. Kad farmaceits iesaka vīriešiem lietot RED3 kursu? Godīgi sakot, jebkuram vīrietim virs 45 gadiem būtu norekomendēts to RED3, protams, ar ģimenes ārstu konsultāciju. Novembris vīriešu veselības mēnesis ir īstais brīdis katram vīrietim apstāties, padomāt par sevi, pārbaudīt veselību un ieviest pozitīvas pārmaiņas ikdienā. Lai šie svētki iedod spēku būt kopā ar mīlestību un cieņu pret Latviju un ik katram pret sevi un saviem mīļajiem.